Kristus, spienimo tautą ir sakramentus. Visvētās jaunas Marijas dienotē ir lūdzu, māci mums dzīvot pēc viņas piemēra, lai arī mēs varētu kalpot visas pasaules atpestīšanas darbu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Mēs tik pirms brīža dzirdējām šos vārdus vislabais Dievs. Mēs kā, var teikt, Dievu pārstāvi, un arī uz svētākā jaunā Marija viņu var nosaukt arī par mīlestības karalieni. Un tad jūs kā viņas kalpotāji un kalpotājas, lai arī jūs to labestību nododat tālāk. Es jums gribu novēlēt, lai jūs izstarojat labestību. Tas ir tas pirmais jūsu uzdevums – lūgties un izstarot labestību. Tā jūs pārveidosiet gan savu vidi, gan arī pasauli un citu cilvēku sirdis. Pieņemiet Dieva svētību. Dievs, jūs, lai ir ar jums!